Kamēr neierasti siltā ziema apgrūtina mežstrādi, graudkopības nozarē tā pagaidām ir labvēlīga. Vidzemes lauksaimnieki atzīst, ka graudaugi ziemu necerēti labi. Ja vien Lietuvas un sals ir secen, ir cerības uz kvalitatīvu un labu graudu ražu. Plašāk stāsta Vidzemes televīzija. Graudkopas valdes Možvilo apsako ziemai platības, kas šogad aizņem vairāk nekā 600 hektārus. Šeit zaļo vietējā kviešķirne Talsi, kura, kā saimnieks teica, līdz šim sevi pierādījusi kā ražīgu un perspektīvu šķirni. Lai gan janvārs ir netipiski silts, graudkopas vērtē pagaidām graudaugi ziemo labi. Ir ideāli, es domāju. Tā kā varētu būt viss, ja nekas neuznāk, kaut kas tāds. Ekstrēms, jā, mīnus 30 kailsals un vai lieli lieti. Ūdens, kā saka, nenoslīgst, rudeni jau diezgan tāpat ir gabali, kas ciet no nokrišņiem, jā, izslīkuši. Tā kā pagaidām jau viss rādās labi. Saimnieks gan piebilst, ka priecāties par lielām ražām vēl pāragri. To, kāds tad būs graudu birums, iespējams varēs prognozēt tikai aprīlī vai maijā, jo laikapstākļi katru gadu ievieš savas korekcijas. Vēl nesenā pagātnē lauksaimnieks pārsteidza spēcīgs kailsals, un daudz viet no laukiem nebija ko novākt. Kooperatīvā Vaks vērtē laikapstākļi ziemājiem pagaidām ir labvēlīgi, un ja tādi tie saglabāsies arī turpmāk, važām nav pamata. Ir daži mīnusi, kas varētu būt, kad notiek elpo. Jo siltāks, jo intensīvāk elpo, tas patiesībā tērē barības vielas, savukārt fotosintēzes, no kā visas veidojās, viņa ir ļoti minimāla vai praktiski nemaz, jo ir īsa diena, ir apmācies. Viņš vienkārši sadedzina to, ko ir uzkrājis priekš ziemošanas. Ja būtu vēsāks, tie procesi būtu lēnāki. Līdz ar to var būt pilnīgi pretējies, kad iztērē, bet pagaidām tādu īstu bažu, ka tā varētu notikt. Kaut kas jau notiek, bet lai tas būtu kritiski, domāju, ka ne. Tā kā pērn graudu ražu izdevās novākt salīdzinoši ātri, arī ziemai sēja lauksaimnieki varēja uzsākt laicīgi, apsējot lielākas platības nekā iepriekšējā sezonā. Palielinoties graudu apjomam, kooperatīvs Vaks Gulbenes filiālē būvēja jaunu graudu pirmstrādes kompleksu, un tādu, investējot 1,6 miljonus eiro, plāno būvēt arī Matīšu pagastā. Sanda Baumana, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.